Re, viss ēters ir te! Bet šķiet, ka paši pirmie Latvijas dzimšanas dienas svinības ieskandināja mūsu tautieši Amerikas Savienotajās valstīs. Tā kā tur 18. novembris ir darba diena, Latvijas svētki tika svinēti jau gandrīz nedēļu iepriekš, tas ir pagājušajā sestdienā. Par to, kā notika svinības ASV, stāsta Audita Krenberga. Savulaik padomju okupācijas gados trindas latvieši esot pat īrējuši Ņujorkas metropolitena operai piedarošās telpas, lai tur svinētu 18. novembri, jo tādējādi varēja pievērst pēc iespējas plašāku uzmanību tam, ka Latvija ir okupēta un arī tam, ka Latvijai ir atkal jākļūst brīvai. Bet pēc neatkarības atjaunošanas pārsvarā valsts svētki tiek svinēti šeit šajā vietā Ņujorkas pievārtē. Šī vieta saucas Jonkeri, te darbojas Latviešu skola un dievnams. Un uz 18. novembri šeit parasti sabrauc ļoti, ļoti plāša latviešu sabiedrība no visas apkārtnes. Skanot gan Latvijas, gan arī Amerikas himnām, Latvijas godināšanā te bija iesaistīti gan ilgadējie trimdas laiku patrioti, gan pavisam mazie svētdienas skolu dalībnieki. Pateica pirmais! Dzimtene! Pateica otrais! Dzimtene! Pateica trešais! Dzimtene! Un kļuva tauta! Pateica tauta! Dzimtene! Un pļuva tauta mūžīgi. Gan valsts prezidenta video uzrunā, gan mūsu diplomātu paustajā skanēja mājieni par nemierīgiem laikiem pasaulē, bet vienlaikus prieks par to, ka Latvija nostiprina savas aizsardzības spējas. Dzīvojam ar domu nevis bažīgi un pastāvīgi skatoties kaut kur pār plecam un saraustoties no katra troksnīša. Nē, mēs spējam sev aizstāvēt. Un katrs, kas, kam tiešām ienāks traka doma mums uzbrukt, par to ļoti dārgi samaksās. Bet pasākuma neformālajā daļā par Latvijas sajūtu bija parūpējušās saimnieces, gādājot arī par skābiem kāpostiem ar desiņām mielastā. Un arī tās rosināja domas par mūsu valsti un mums pašiem. Latvieši tauta dzīvos saules mūžu. Un to es arī tiešām novēlu manai dzimtenei Latvijai. Esmu 5 gadiņus jaunāka par Latviju. Lai Latvija plaukst, varbūt, ka daudz cilvēki liek uzsvaru uz personīgām panākumiem. Un nevis uz kopīgiem un Latvijas panākumiem. Tās lietas, ko mēs pasaulē varam padarīt un vispār, ko mēs varam padarīt, ir fantastisks, ja vien mēs paši sev noticam. Un no malas bieži vien ir labāk redzams kaut kādas lietas, ko tu pats sevī, teiksim, nenovērtē un citi cilvēki redz. Un tāpēc es domāju, ka Latviju, īpaši ceļojot pa pasauli, redzēt to, cik latvieši ir brīnišķīgi un mums pašiem vienkārši tam jānotic. Pasākuma īpašie viesi, folkloras grupa Īļģi, šoreiz bija redzami un dzirdami arī neparastākā formātā. Kopā ar uz vietas radītu kori no Amerikas latviešu bērniem. Audita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Ņujorkas, ASV.